Tālāk mūsu nākošais lektors, spīkeris, ir vēl viena skaista gudra dāma. Mums ir tādas visas pamaļā. Vieda, gaiša, ar savu stāstu, nutrienti pēc starošanas. Un otrā daļa viņa runās par sevi un stāstīs par izeju no matrikas. Un tā ir visiem mums mīļā kosmo enerģetiķe Vineta Panaga. Aplausī! Mūsu veiki, draugi! Man patiesi prieks piedalīties kārto reizi, ne jau trešo reizi Coral Stories, un katru reizi redzēt daudz jaunu cilvēku, kas mums pievienojās, kas grib dzirdēt šos stāstus. Un runājot par sevi, sākšu ar to, ka es tāpat kā daudzi šajā zālē sēdošai esmu padomu laika bērns. Un padomu laikā, kad mēs augām kā bērni, mēs bijām sistēmā. Vienotā sistēmā, kurā visiem bija viens vārdiņš. Ir kaut kas visu laiku jādara. Jāiet ir uz skolu, jāiet ir uz darbu, ir jāmaksā nodokļi, un visu laiku kaut kam mēs pakļaujamies un daram kaut ko, kas ir jādara. Mēs esam sistēmas sastāvdaļa, un kamēr mēs esam šajā sistēmā, tikmēr mūsu vēlmes tiek apspiestas. Vai jūs tam piekritīsiet? Lūk, tā bija arī ar mani. Jo es biju paklausīgs bērns. Es zināju, ka tā kā man liek, ir jādara, jo tad būs labi. Tad arī man būs labi, un man dzīve veidosies. Veidosies ar naudu, ar laimi, ar visu to, kas cilvēkam ir vajadzīgs. Bet, diemžēl, tā nenotiek, tā notiek tikai lēkam pasakas. Tā ir kaut kāda ilūzija. Tā realitāte ir pilnīgi cita. Tā realitāte ir tā, ka pabeidz skolu, izskaidrs, nu jā, bija labi jāmācās. To mēs ar saviem bērniem visiem stāstam, ka ir labi jāmācās. Mans jaunākais dēls bija tas, kas mammai tiešā veidā parādīja. Nē, viņš negāja uz skolu. Ne jau tāpēc, ka viņam vienkārši negribējās, bet viņš bija tiešām gudrāks par mammu tajā brīdī, jo viņš negribēja pakļauties šai sistēmai, kurā viņu gribēja ielikt šajos rāmīšos. Un es ļoti mīlo savu dēlu, viņu sapratu, jo es zinu, kā man bija pašai skolas laikā. Un es viņu teicu, Mārtiņ, vienkārši ir jāiet. Nu, izdari to. Es tam nelieku labi mācīties, un vienkārši eju uz to. Un viņš to darīja, ticies man mēne, manis dēļ. Un viņš to pabeidza mājmācībā. Mājmācībā tas nozīmē, ka viņš panāca, ka viņam nebija jāiet kopējā varjā. Viņš panāca to, ka viņš mācījās atsevišķi ar skolotāju. Viņam tā likās, ka tā vajag. Un man bija galvenais, ka man vēlam ir labi. Viņš pabeidza skolu, viņš to attestātu tā arī nav saņēmis. Jo viņš izvēlējās citu ceļu un aizlido uz Ameriku. Un tas, ka mamma teica, jāiet ir jāizņem tas attestāts tev, savādāk tur nevarēs to muļķības. Viņš man tiešā veidā parādīja, tā nav, ir pilnīgi savādāk un var darīt savādāk. Var mācīties, var visu dzīvē notikt, ja tu neeji to ceļu, kur tev it kā sistēma ir parādījusi. Nu, bet tagad ar mani. Jā, paldies manam dēlam, ka viņš parādīja, ka mammai ir jābūt elastīgai un jāpieņem citas spēles noteikumi, jo tad tev dzīves sāk daudz ko piedāvāt. Bet līdz tam es vēl nebiju nonākus, jo es vēl ticēju tam, kad ir jādara tā, kā mums liek. Es sapratu, ka ja es gribu, lai man dzīvē attīstās, lai man palielinās finanses un spārējas, liek uz izglītību. Es iestājos augstskolā, labējos policijas akadēmiju,
jo par juristu pārkārs mutēt būs. Jā, nedaudz pacēlās dzīves līmenis, cits amats parādījās silta vietiņa. Bet, vienalga, tā realitāte bija tāda, kā ir. Tu dari, tu ej katru dienu uz darbu, tu celies, tu kalpo kaut kā, bet apmierinājumi jau no tā nav, gandēļu nav, jēga tam nav. Tad es sapratu, nē, ir vajadzīgs no šīs te sistēmas, no šīs te valsts iestādes darba, jātiek ārā, ir privātās struktūras, kurās ir nauda, kurā ir nauda, un tu vari darīt vairāk un saņemt vairāk. Es uzstādīju mērķi, un jau tāda, kas viss ar mani notikās. Es sāku strādāt privātā struktūrā, ļoti radošu darbu, kurš man ļoti sākumā aizrāva, un man teica, jā, dari vairāk, tu saņems vairāk. Es tur nostrādēju 11 gadus, un es redzēju, kur ir tā robeža. Es to robežu sasniedzu, bet sasniedzot šo finansuālo robežu, es sasniedzu arī savu izdegšanas robežu. Un līnīveida biznesa ir tā vieta, kur var sasniegt un izdegt un pazaudēt veselību. Un esot jau, es neatceros kurā gadā, man iekšēji sākās citas domas, ka ir kaut kas cits, kur ir laimīgi cilvēki, kuri smaida, kuri ceļo, kuriem naudas pietiek. Kaut kur ir tāda pasaule. Viņa bija manāma, bet es nezināju, kas tā ir, ka tā ir tīkla mārketinga pasaule, es to nezināju. Un es ar tām domām dzīvoju un iekšķīgi visu laiku meklēju, jo es apmeklēju dažādas jomas, NLP, esmu kosmu enerģēts. Nu, es daudz kur biju tie, kas man zina tuvāk, zin šīs lietas, kur es esmu pabijusi, bet tas viss bija tāds meklējuma ceļš, sava meklējuma ceļš. Un tajā darbā, kurā es pēdējā savā darbā vietā strādāju, es sapratu, ka es eju katru dienu uz darbu. Man nav vēl gandarījumi, es neredzu tam jēgu. Un līdz ar to arī nauda ir tik, cik viņa ir. Un tad kļūst tādām, tu tāds pēlēks cilvēks, kuram veselība lentājās. Tu esi tādā vāvērs ritenī, tu dari darbus, tu neredzi nekādam galupam visam. Un tu gaidi risinājumu. Tu meklē risinājumu un viņš nenāk. Līdz vienu dienu, tas, protams, viss, kā mēs daudz zinām, atnākot korāļu sākās ar veselības problēmām, tādēļ arī mani, jo man bija to izdegšanai, man bija ļoti daudz dažādu problēmu. Tie, kas mani zina, ka man bija arī operācija 17. Gadā, kur aizēju sauri, es jau sev pieskaitīju pie tantēm, jo es slikti jūtos, jo izskatījos pelēka riņķi zem acīm. Un ārsti saka, nu tā vecumā tas ir normāli. Man 45 gados bija jāpieņem, nu acīm redzot, jā, es sāku veidoties par tanti, kurai tas ir normāli. Kaut arī sirds iekšā ticēja, nu nē. Bet, ja realitāte tev rāda, tad ir tā. Un kaut kur pāris mēnešus pēc operācijas, jā, kad es jau biju samierinājusies, jā, pie manas atnāca korekta klubs. Pie manas atnāca tā cita pasaule, par kuru es savās domās biju domājusi, ticējusi, ka tāda ir, jo korāļu klubs ir cita pasaule, piekritīsiet man. Tā ir paralēlā realitāte, kura kaut kur pastāv, tikai viņa ir jāatrod. Nu, lūk, un es esmu laimīga, es viņu esmu atradusi, jo tas, kas šeit notiek, tā ir ne tikai fiziskā ķermeņa izdziedināšana, tā ir arī savas dvēseles dziedināšana, iedodot savai dvēselē brīvību. Iedodot brīvību un iedodot spārnus lidot. Piepildīt to, ko mēs katrs savā sirsniņā vēlamies piepildīt. Un godināt, es sajūtos ļoti laimīgi, kad es atradu to vietu. Jūs nevarat iedomāties, viens tas, ka tu saproti, ka tev jau ir 50 gadi un
ka tev pensija nespīd. Bet te tu visu vari izdarīt, lai tev nav jādomā par tādu pensiju. Te ir tā vieta, ka tu savā pensijā var nevis staigāt kā veca tantiņa štociņa, bet ceļot pa pasauli. Tā ir fantastika sajūta, ka tu zini, ka te ir tie cilvēki, ar kuriem kopā tu vari darīt šo darbu. Nu, negribu to saukt par darbu, tas ir tāda kā misija. Jo, mīļie cilvēki, jūs taču zinat, tu, ko mēs darām, mēs mainām šīs te sistēmiskās domāšanas, šīs te ārstu pieejas, jā, kad, nu, jūs zinat, visi kā strādā ārsti, jā. Viņiem vajag analīzes, es negribu dolikt ārstu, lai lūdzu man atvaino, bet tā pieeja ir pilnīgi cita, kā mēs strādājam. Mēs urķējamies, lai saprastu, kāpēc tieši ir šī te simptoma, šī te problēma izlīdusi. Un tas ir tas, ka mēs mainam cilvēku domāšanu. Tas ir fantastisks darbs, stāstīt cilvēkam, ka veselība ir viņa paša atbildība. Nevis ārsta, nevis sistēmas medicīnas, bet tevis paša. Un cik tu viņā ieguldīsi, cik tu ieguldīsi savā fiziskajā ķermenī, tik viņš tev būs pateicīgs un tik ilgi viņš tev kalpos. Pirms pāris dienām es Facebookā ieraudzīju personīgā izaugsmes trenera Edgara Untāla vecmāmiņas teikto domu. Kamēr, kad izaugsi, tavs darbs kļūs par daļu no citu cilvēku dzīvēm. Tāpēc vienalga, ko tu darīsi, dari to ar mīlestību. Un šis te ikvienam, es domāju, no mums ir mīlestības darbs, ko mēs darām. Stāstam cilvēkiem, kā būt veseliem. Un šodien es gribu padalīties ar vienu tādu priekš manis ļoti sirdī iekrītošu rezultātu. Rezultāts ir vīrietim, kurš dzīvo Austrijā, kurš tad, kad atvērās robežas uz vienu brīdi, nu tad, kad tikko bija vaļā spēja no Austrijas atlidot un satikties ar mani, paldies viņa sieviņai Avlai, jo bez viņas šis rezultāts nebūtu. Sievieti spēj paveikt daudz ar savu pacietību, ar savu mīlestību. Boris. Borisam rītā ir 65 gadu jubileja. Viņam 2017. Gadā septembrī atklāja balsens vēzi. Un pēc diviem mēnešiem viņa operēja. Pēc tam sekoja rehabilitāciju. Kā jūs saprotat balseni, tas nozīmē, ka tas ir runāšanas aparāts. Šis cilvēks 7 mēnešus nerunāja. Viņš tikai spēja sarakstīties. Tad viņam ievietoja tādu kā filtriņu šajā vietā. Un viņš sāka mācīties runāt, gāja pie logopēda, lai spētu runāt, jo cilvēks runā nevis tā kā mēs izelpām, viņš runā ieelpām. Un kad Alma man rakstīja par šo rezultātu, viņa teica, Boris pats grib tev pastāstīt. Viņš tiešām grib. Un kas viņam bija? Cilvēkam pēc mēnesi pēc operācijas tika veiktas 30 starošanas. Katra 15 minūtes un pusotru gadu pēc šīm starošanām, kā viņš teica, līdz 19. Gada jūlijām man viss bija labi. Es gāju sporta zāli, sportoju, es jutos jau labi. Un tad pēkšņi vienā dienā man sākās sāpes. Man sāka sāpēt ļoti daudz lietas, viņš pats to ir to pastāstījis. Un viņš sāka iet pie ārstiem, tika izmeklēts, un tas, ko viņam konstatēja, tās ir starošanas sekas. Nežēlīgas sāpes, mocības, 8 mēnešu garumā, līdz vienā dienā Alla pacietīgi ar viņu runājot, nu pamēģini tos korāļus. Viņš saprat, ka nav jau ko zaudēt, un viņš pamēģināja. Ļoti video. Un tad līdz jūlijam 19. Gada. Man bija izskatība nekad vaina. Tad tās komplikācijas. Es nelietoju zāli. Es ļoti labi jūtās un ļoti... Kā ir vietnes klubam iztagalai.
Un jūlija beigā, 19. gadā, man palika vienā dienā temperatūra, zāpes tāds mežonīgs. Gāju pie daktariem, ko man tikai nedarīja visāds MRT. Tad vēl rengens visā. Neko neviens atrast nevar. Diagnoze. Starošanas tas ir. Sekas, jā. Starošanas iedbaid. Cik bija pagājis pēc starošanas, kad tas parādījās tās sāpes? 2 gadi, bet 2 gadi. Gadu, nu, var teikt, pusotru gadu pēc starošanas. Pēc pusotra, jā, parādījās. Jā, un sāpes drausmīgi. Galvenais gulē 24 stundas pa dienu. Un sākum galva, mēs tam kakls zābē, mēs tam pārgāju uz pleciem, uz rokam, un tagad tam pagadu. Man te visāds stiprās zāles, un novalgins, un metalgins, un antibiotikas. Tā 8 mēneši, 8 mēneši. Zālēm spēcīgām. Un tad teiksim, šogad, es februāri vēl, es man vai zaug nevizēju, vienkārši viņus atmetu. Man vēl bija smēra. No tad smēra, tad smēra pasmēra, tad drusku sāps no jā. Bet es vairs neceru atmetu visu to. No valgins un viss. Un antibiotikas viss. Un tad alle zaug. Jo. Tad alle griezas pirmā. Jo, jāprovē tikai korol. Ja ne, tad nelīd. Es saku, es tad, nu, neticēju, gudu vārdu. Nu, bet izais nav. Jo, pēdējais, kas ir, tas ir. Nu, jā, sākās korona, jā, un nevarēja tikt pie ārstiem. Jā, pie ārstiem. Un jā, viņš arī saprat pats, ka neko jau, ka viņi nevar palīdzēt. Kaut vai mums spēcīga medicīna Austrija, visu viņi dara. Viņi teica, nu, visu mēs daram, nu. Nu, ko tu vari? Nu, ko tu vari? Tad, jo visas jau iekšā sabojot ar to. Tik bija tur vesels, tik viņš varēja turēt, un viss jau iekšā nudedzināt, un visas tā saprot. Un tad Aula, nu, zarunājas ar jums, atsūtījāt zāles, ko es tur. Es paterburtiskiem 3 nedēļas man pārtais sāpes es varēju. Es jau viņam arī jautēju, Boris, kā tu atceries, kā tev pārgāja. Viņš īsti pat neatceries. Viņš teica, momentu, kaut kas pakāpeniski jāsāks. Labāk neizmirs, kad nesāks. Ja man pa to laikas bija novājais vājš, balīdz nokrit uz 15 kilogramiem pa tiem 8 mēnešiem. Un pēc jūsu koronas, bet man nekāds dzīvs garun, pēc jūsu korala kluba. Es sāku normālēt. Atgriezās bārdā, un pārdēļ zābi tagad. Tagad man ir labi, tagad es labi gūt, labi ēd, bet vienalga Lietuvē. Lietuvē. Prieks. Un Lietuvē, un kā vēl Lietuvē, un viņš. Tā kā, ja kura diagnoze nav nolemtība. Ir izcinājums vienmēr, jo šūtas mums atjaunojās. Tā kā, vienmēr cilvēki, tas, ko mēs daram, tā ir svētīgs darbs. Nesīsim šīs te zināšanas, šo te stāstu par to, kā cilvēkam nevis dzīvot uz zālēm un klausīt akli ārstiem, bet rūpēties pašam par savu veselību jau šodien, jau tūlīt. Un ne, un dzert ūdeni un lietojot, protams, ir puras dabas vīles, bet korēdos, kā mēs zinām, tās ir vislabākās. Paldies!